Visiem līdzjūtējiem ir zināms, ka lielākā daļa hokeja vārdsargi ir īpaši cilvēki. Vārdsarga pozīcija pati par sevi nozīmē viņa unikālo lomu laukumā. Daudzi vārtu vīri zinām ne tikai ar efektīvi atvairītām ripām, bet arī ar daudzām dīvainām uzvedībām, un NHL vēsturē tādi bijuši vairāki. Boston Bruins vārdsargam Tuka Raskam ļoti nepatīk soda metieni, un saprast viņu var, jo zaudējuma gadījumos ir grūti paredzēt viņa rīcību. 2008. Gadā, kad Rasks vēl tikai mēģināja caur fanklubu nokļūt Bruins komandā, spēlē pret Albāniju, viņš šļuva nevaldāms. Pretinieks dažādos veidos pēcspēles metienos guva vārdus, un Tuka Rasks neizturēja. Sākumā viņš ar nūju sita vārdus, tad ar nūju sita pret aizsargu stiklu un turpināja arī ārdīties pa ceļam uz ģērbtuvi. Daži statistiķi bija aprēķinājuši, ja spēlē būs pēcspēles metieni un vārtos būs Rasks, tad zaudējuma varbūtība būs 33%. Glens Holls no Chicago Blackhawks zināms kā viens no labākajiem vārdsargiem līgas vēsturē. Viņam pieder rekords, kuru grūti pārspēt – 502 pēc kārtas nospēlētas spēles. Bet viņš bija zināms ar dīvainu uzvedību pirms spēlēm. Viņš pirms spēles izdzēra apelsīnu sulas glāzi, kas viņam izraisīja vemšanu. Holls uzsvēra, ka viņš daudz labāk ķer ripas, ja pirms spēles viņš spēja sev izsaukt sliktu dušu. Viņš daudz labāk spēlēja, ja jutās apslims vai kaut kas viņam sāpēja. Viens no visu laiku izcilākajiem vārdsargiem Patriks Roa arī bija ar savām īpatnībām. Pati zināmākā no tām, ka viņam patika runāt ar savu sargāto vārdu stabiem, un viņš šo īpatnību arī necentās slēpt. Kā viņš pats izteicās, tad kas tur dīvains? Es vārdsargs, bet vārdu stabi ir mani draugi. Rons Hextols, protams, uzskatāms par leģendāru personību. Izejot uz ledus, Rons kļuva par īstu zvēru un izcēlās ar savu agresivitāti. Viņam arī pieder vārdsargu soda minūšu rekords. Trīs sezonas pēc kārtas viņa kontā bija nedaudz vairāk kā 100 soda minūtes. Pat zināmākais atgadījums notika 1989. Gada izslēgšanas spēlēs, kad Rons izvicināja dūrs ar leģendāro aizsargu Krisu Čēliusu. Un lūk, tas ir viņš, Žils Gratons, varētu teikt reitinga karals. Par Gratonu ir maz zināms, jo viņš NHL aizvadīja tikai 47 spēles, un tas notika 70. Gados. Bet viņa dīvainības nevar aizmirst. Gratons apgalvoja, ka esošā vārdsarga dzīve ir kā sots par iepriekšējās dzīvēs izdarītajām kļūdām. Uz jautājumu, kas tad īsti viņš bijis iepriekšējās dzīvēs, tad Gratons pārliecinoši atbildēja, ka bija kareivs Spānijas inkvizīcijas spēkos un dienai kājniekos. Tāpēc arī viņam esošajā dzīvē ļoti sāpot vēders. Savulaik pat Gratons atteicās iziet laukumā uz spēli, to motivējot ar to, ka mēnesis atrodas tajā dienā nelabvēlīgā stāvoklī. Protams, ka izbrīni tajos laikos izraisīja arī viņa aizsarga maska tīģera tēlā. Mūsdienās tas tik milzīgi izbrīni neradītu, bet 40 gadus atpakaļ gan. Bet lai kāds būtu vārdsargu dīvainības, viņu galvenais uzdevums ir atvairīt vārdus un gūt uzvaras komandai. Raidījumu atbalsta Maxima, lai uzvaru netrūktu.